Re, viss ēters ir te! Našķi un sēdēšana pie televizora vai datora novedus pie tā, ka vismaz ceturtajai daļai bērnu Latvijā ir liekais svars. Īpaši izteikti tas ir bijis pēdējos divos gados pandēmijas un mājasēdes laikā, kad maskustība un neveselīgi uzturu paradumi veicinājuši bērnu aptaukošanos un liekā svara pieaugumu. Triju bērnu mamma Karīna no Jelgavas stāsta, ka dēlus liekā svara problēma nav skārusi, bet meitu gan. Šis ģimenei ir sāpīgs jautājums jau no meitas 4 gadu vecuma. Galvenais ir laicīgi arī atapties un saprast, ka kaut kas ir jāsāk darīt. Bet tagad, kā 8-gadniekam, ir baigi grūti iestāstīt, kad meitiņa tev ir jāpētāt sava porcija un ka tev ir jāapstājas, jo viņai nav sāca sajūtas. Mēs mēģinām viņai kontrolēt porciju lielumu, protams, mēģinām pareizo šķīvi saturu veidot, puse dārzeņi, 1/3 ogļhidrāti un olbaltumvīles. Katrs piektais 5-gadīgais bērns Latvijā cieš no liekā svara. Aptuveni tikpat ir arī bērni vecumā no 7 līdz 9 gadiem. Šis ķermeņa masa un ķermeņa masas indeks lielāko daļu ir lielāks par 70% nekā viņiem vajadzētu būt šajā vecumā. Un arī šie ķermeņa masas indeks skaitļi attiecībā pret vecumu un dzimumu mums ir stipri augsti. Nepietiekamas fiziskās aktivitātes, neveselīgs uzturs, nepamatoti atbrīvojumi no fiziskām nodarbībām skolā pastiprina aptaukošanās problēmu bērnu vidū, kas jau speciālistu prāti ir jārisina valstiskā līmenī. Lai mazinātu bērnu liekā svara problēmu, tas ir darbs ar visu ģimeni un ģimenes ārstiem bērnu regulāro vizīšu laikā. Nereti nepieciešama nevien uztura speciālistu, bet arī psihologa iesaiste, jo liekā svara dēļ palielinās arī depresija bērniem. Un tas ir tāds aburtais loks, jo šī socializēšanās problēmas, šīs komunikācijas problēmas, tās jau arī uztur bērnā šo hronisko stresu un paaugstinoties stresa līmenim, paaugstinās arī virsnieri šī stresa hormona, kas arī veicina svara pieaugumu. Pusaudži ar lieko svaru ap 100 kg mediķu praksē nu jau ir norma. Dažkārt vecāki pie ārstiem vēršās jau tad, kad bērnam ir otrā tipa cukura diabēts un paaugstināts asins spiediens. Visi tie virzieni, kuros būtu jāstrādā gan valstī, gan pašvaldībai, gan ģimenēm, ir fiziskās aktivitātes palielināšana līdz ieteicamam līmenim, jo bērnam ir jābūt fiziski aktīvam vismaz stundu dienā. SPKC piebilst, ka Latvijā ir nevien zemākais augļu un dārzeņu patēriņu rādītājs Eiropas Savienībā, bet kā jau norādījuši dažādas Pasaules veselības organizācijas, ir jādomā, kā mazināt dažādu našķu un citu neveselīgu ēdienu reklāmās. Diana Aboltiņa, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.